tā Nātalīte Medne, Valmieras Noda fonds. Pirmais, ko gribu teikt, ka Valmieras Noda fonda tā galvenā būtība un sūtība ir dot Valmieras iedzīvotājiem un Valmieras apkaimes iedzīvotājiem visdažādākās iespējas ziedot. Un viena no tām vērtīgākajām lietām, ko var ziedot, ir tieši darbs, pieredze, zināšanas. Un tas arī tas, ko gribam veicināt. Tātad gribam izveidot brīvprātīgā darba platformu Valmierā. Vispirms apzināt, ir nepieciešams nevalstiskā organizācija un pašvaldības iestāžu atbalsts, lai apzinātu šīs te brīvprātīgā darba vietas, lai būtu šie brīvprātīgā darba piedāvājumi. Tad tālāk ir jārunā ar pašiem brīvprātīgiem, jāaicina iedzīvotāji, jāmotivē viņi, jāpastāsta tie ieguvumi, ko tad šis cilvēks var iegūt, esot brīvprātīgais. Jā, tad ir jāliek visu tā informāciju kopā. Un jāceras labiem rezultātiem.